Re, viss ēters ir te! Valsts prezidents Egils Levits un ministru prezidents Krišjāns Kariņš pirms brīža Rīgas pilī pārrunāja jaunās koalīcijas veidošanas procesu. Bijuši trīs partiju saruna apļi un šodien vajadzētu sākties ceturtajam. Tikšanās ilga vairāk nekā stundu un pat labi ar jaunākajām ziņām no Rīgas pils mums ir pievienojies kolēģis Ģirts Zvirbulis. Sveicināts Ģirts, saki, vai pēc šodien sarunām ir kā vairāk iezīmējies iespējamās nākamās valdības sastāvs? Sveiks, Jāni, labvakar, skatītāji. Jā, burtiski pirms dažām minūtēm šeit Rīgas pilī beidzās valsts prezidenta tikšanās ar partijas jaunā vienotība vadību, kas ir uzņēmušies tādu kā iniciatīvu jaunās valdības veidošanā. Un jāsaka, ka pēc trīs nedēļām, kad valdības veidošanas sarunas vairāk atgādināja tādu mīņāšanos uz vietu, partijām cīkstējoties par to, vai koalīcijā būtu trīs vai četrām partijām, šodien iespējams ir noticis tāds zināms grūdiens uz priekšu, varētu teikt tāds mēģinājums panākt kompromisa variantu. Proti, šodien jaunā vienotība sarunās ar prezidentu stādīja priekšā šādu variantu, kad koalīciju nākamajā valdībā veidotu trīs partijas, proti jaunā vienotība, apvienotais saraksts un nacionālā apvienība. Savukārt ar progresīvajiem jaunā vienotība slēgtu atsevišķu divpusējās sadarbības līgumu vienošanos. Par to, vai partneri tam piekrīt, vēl šobrīd notiek sarunas, cik zināms, arī progresīvajiem tieši šobrīd sākusies valdes sēde, kur viņi vērtē, vai šāds koalīcijas variants trīs, kur viņi ir piesaistīti uz atsevišķa divpusēja līguma pamata, šai partijai būtu pieņemams. Savukārt tās trīs partijas, kuras veidotu nākamo koalīciju, iecerējušas jau tuvākajās dienās vienoties par īpašu sadarbības memorandu, kurā būtu ieskicēts tādas lietas kā proporcionāls amatu sadalījums, atbilstoši pārstāvniecībai Saeimā iesākto reformu pēctecība, kā arī solidāra atbildība par ministru darbu. Šo memorandu iecerēts parakstīt šo trešdien, ja partijām tas būs pieņemams. Ja mēs zinām, ka nākamnedēļ uz pirmo sēdi sanāks nu jau jaunie vēlētā 14. Saeima, vai šajā sarunā šodien, kas bija Rīgas pilī starp valsts prezidentu un pašreizējo premjeru Krišjānu Kariņu, tika runāts arī par kādiem termiņiem, līdz kuram tad jaunā valdība būtu jāizveido? Jā, mēs arī pēc sarunām jautājām prezidentam par termiņiem un kā viņš to redz. Tātad, kā es minēju, prezidenta ieskatā šonedēļ būtu jāparaksta šis memorands starp trim koalīciju veidojošām partijām un pēc tam nākamais darbs būtu jau valdības deklarācijas sastādīšana un vienošanās par amatiem, kas varētu aizņemt vēl kādu nedēļu vai pāris. Konkrētu datumu prezidents nenosauc un, cik saprotams, arī jaunai vienotībai viņš nav uzstādījis nekādu gala termiņu, līdz kuram valdībai ir jābūt izveidotai. Bet nu, tā runa ir, ka tas varētu būt novembra vidū, tātad dažas dienas šurp, dažas dienas tur, bet orientējoši uz valsts svētkiem ir joprojām cerība, ka jaunā valdība tiks izveidota.